Šī ir ārkārtīgi ilga gaidīta diena, neesmu gulējis visu nakti, ir satraukums, jo šodien es saņemšu savus mazos bērniņus. Kas tie tādi ir? Kas ir šie bērniņi? Tad jums būs tas lieliskais ieskatiņš tajā visā. Tā ir tāda brīnišķīga forša vāze. Mēs vasarā bijām atbraukuši pie Diānas, kur ir man veidošanas skolotāja. Kādreiz biju mākslas skolā, mācījos un es tieši gribēju, ka tas tavs vārds arī parādās kaut kur. Un tad tas ir mūsu tāds kopdarbs. Mēs atbraucām šeit un tad mēs visu kaut ko mēģinājām. Un es biju kaut kā iztēlojis to, ka es gribētu kaut kādām tādām lielām mosīm. Un tad mēs mēģinājām, taisījām un tad beigās paskaties sanāca. Man normāli patīk. Un tā, ka katra vāze ir īpaša, unikāla. Nozīk, paldies tev. Tiešām nenos, ko es paskaties. Es tagad mājās, man liekas, salikšu visu šitās plauktu no kā. Tā. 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 A, varbūt es tur kaut kā vēl pabīdīt. Vēl kaut kas lieniekšā. Uzmanīgi būs jābrauc. Pilna mašīna māliem. Jā. Sasiņojamies. Jā, es tam nosūtīšu ar tās bildes un vispārējo. Super, milzīgi paldies. Viņš jau mums. Es esmu ritīgi frēt. Ah, prēt. Sulmā aizmirstais spriekiem. Kaut ko es neesmu iemācījies te dzīvē. Atmiņa man nav. Tagad tikai uzmanīgi to visu aizvest. Mēs braucam atpakaļ uz lielo Rīgu, pa tiem tālus ceļiem zula vienklab. Tikai uzmanīgi jābrauc, lai man tās osītes nenoplīst. Un šitajā skolā es kādreiz mācījos, tā ir tālus mācas skola. Šajā skolā es iepazinu arī Diānu Zelmi, kas bija man veidošanas skolotāja. Un man nenormāli patika veidošana, un tāpēc mēs arī sadarbojamies. Esmu ritīgi priecīgs. Galvenais, nenotriek cilvēku. Redzi, viņš arī ir kur ātri. Un te ir Talsu pilskalns. Kādreiz mans lielākais sasniegums, kad es biju maziņš nāc mājās no skolas, es ripoju lejā no tā kalna. Un tad mans lielākais sasniegums, cik tālu es varu aizripot. Un es varēju aizripot līdz pašam ezeram. Claiming I'm overreacting like the black kids in Chirac, bitch. Bow in the morning and I'm zoning, they say I'm possessed. It's the omen, I keep it 300 like the Romans, 300 bitches. We're the Trojans, baby, we living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted and you know it, and you know it. So follow me up, cause this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go. And there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been like that on your ass. Mēs tagad braucam apakaļ uz Rīgu, jo mums tās skaistās vāzes un tās krūzes ir jāsafotografē. Tad mēs braucam pie mana drauga Artūra, kurš ir ļoti lielis fotografs, ar kuru es sadarbojos jau nenormāli ilgu laiku. Un tad no tās vāzes, krūzes, krūkas mēs visas fočēsim. Es gribu arī pataisīt kaut kāds rīlus, kaut kāds Instagram stories. Nu, principā jā, tas ir tāds biznesa projekts šis te viss, bet ar tādu dvēselīt, jo kata krūzīte ir īpaša. Un kāpēc es vispār šito te visu veidoju? Un kāpēc stāstu? Un kāpēc tiek veidot šie te vlogi? Tāpēc, ka kaut kā neviļus šajā dzīvē esmu kļuvis par influenceru. Un īstenībā pašam negribot, jo sākotnēji Instagram vispār veidoju for fun. Un tad veidojot for fun, man uzradās viens sadarbības partners, otrs, un tad beigās es sāku saprast, ka tas ir īstenībā, tas Instagrams ir izveidojies kā tāda viena liela reklāmas lapa, un man tas īsti nepatīk, tāpēc, ka ir forši, protams, ar to naudu pelnu, tas ir man šobrīd darbs, un es sadarbojos dažādiem produktiem, pakalpojumiem, reklamēju visu kaut ko, bet tajā mirlī, kad es reklamēju, man nepietiek laika, lai parādītu cilvēkiem vispār, tās aizkulis savā dzīvē. Un tāpēc es kaut kā izlēmu to, ka gribās parādīt bišķiņu vairāk no tā, ko es daru. Un tāpēc ir šāds te vlogs. Nu ko, mēs esam klāt? Nu ko? Turpinam tālāk. Jā, turpinam tālāk, es man nenormāli priecīgs.
ko, šajā mirlī ir pēdējās krūzītes fotosesija, jo mēs viņā liesim iekšā kafiju, un tas būs tāds mākslas darbs, es nezinu, kā viņiem izdosies, bet mums gan jādodās tālāk, un mēs dosimies uz studiju, jo tur būs Juvilija Meistars, kurš tad man izgatavos tādu īpašu skaistu misiņa galdu, jeb kubu, uz kur tad mēs saliksim šīs te skaistās vāzes un krūzes. Milzīgs paldies jums! Esmu priecīgs, nenormāls. Tu paņem to krūzi sagādnieki, kur viss sanes. Paņemšu savu šitu. Būs ritīgi foršis un ritīgi priecīgs. Viss izdevās kā vajag. Mēs tālāk dodamies uz studiju, lai tiktos ar meistaru. Atā! Mēs esam klāt studijā Kašerblūma salons. Jo Latvijā lika iztulkot no showroom uz salonu. Mēs šobrīd atrodamies Kašerblūma studijā, kā var labi redzēt un izlasīt uz šiem te bold tekstiem. Bet nu jā, te ir mans cepures, te nāk cilvēki laiko cepures, te ir kaut kāds kleitas, te īstenībā šis viss, kas te ir, šobrīd ir tāds eksperiments, te daudz, kas ir tapšanas stadijā, šitie vēl top, un kaut kā tā, kaut kā situs. Jāapsūvē, tad jāpulē, jāapsūvē. Tas tu iebāzi kaut ko, un tad tu tur aizmirsti. Izcils augstums. Ja mazāk, tad viņš šitā vecas pildes paliek. Jā, tāds. Nu tad tā, man darba diena ir beigusies. Gaismas izslēdzam. Nu tad tā, mīļie draugi. Visu labu! Kā tu jūties? Burvīgi jauns projekts, ko mēs jums attaisījuši jau tā exciting. Būs normāli forši. Šī diena ir vienkārši lieliski nodzīvot. Var teikt tā, ka no šīs dienas esmu paņēmis visu. Yes!